Skati kā bargajos Somijas ziemeļos, tā par dziļo ziemu priecājas tie augstie iedzīvotāji, kuru ceļš uz ārpasauli nu ir izšķūrēts. Taču vēl vismaz 100 cilvēku mazajos piejūras ciematos no savām mājvietām izkļūt nespēj. Par to, ka mazie ceļi ir neizbraucami un esošā tehnika ar to tīrīšanu ātri nespēj tik galā, pārliecinājās arī. Mūsu kolēģe Līna Vītiņa, kas tikko ir atgriezusies no Kolkas. Trešdien sasnigušais sniegs jau divas dienas paralizējis Kolkas apkārtnes ierasto ritmu. Ceļa malās cilvēki atrok ieputinātās automašīnas un pa sniega kupenām paiet ir faktiski neiespējami. Cilvēki ar lāpstām palīdz tiem, kas paši saviem spēkiem no mājas ārā netiek. Atnāca un viņš šorīt jau agrā rīta sāk no šejien rakt un tur nemēs tiekam pēc ūdeni, ne pēc malka. Bet tagad tiekat? Nu, tagad tiek, bet visi pieputināts ar sniegu, nu, kā saka, sniega kauni. Dzidras kundze atceras, tik dziļš sniegs bijis pirms aptuveni 70 gadiem, kad viņa bija maz bērns. Abi Kolkas veikali toties strādā. Cilvēki, baidoties no bada, nāk iepirkt pārtikas krājumus. Nu, tā līdz vidum sniegā ļoti grūti, smagi iet. Līdz veikalam, nu, kur parasti ir 7 minūšu gājiens, 40 minūtes nācām ārā. Darbs apgrūtināts arī Latvenergo pārstāvjiem. Viņi nevar piekļūt kādam sadales skapim, kur radusies kļūme. Ko tas lielais sniegs nodarījis? Tad kā tas ietekmē jūsu darbu? Nu, tas, ka netiek klāt visam, kam vajag. Jabrien cauri, viens montiers jau aizgājis. Kolkas pagasta pārstāvis saka, vistraģiskākā situācija mazajos piejūras ciematos. Viņš regulāri sazvanās ar cilvēkiem vai viņiem, kas netrūkst. Ja vajadzētu kādu nogādāt slimnīcā, brauktu pakaļ ar šķūri. Cilvēki nevar paši saviem spēkiem izrakties ārā sniega dēļ. Ja, tad es zinu, ka uz turieni ir jānosūt vai no traktors, vai no palīgi ar lāpstām. Ceļus tīra tehnika no Dundagas un Talsiem, taču tā ir nepietiekama, lai ceļus ātri izšķūrētu. Vairāk svarīgiem ceļiem vispirms iztīrīt viena josla, lai auto vismaz daļēji var samainīties. Kolkas Ventspils ceļš. Ar savu automašīnu esam tikuši līdz pagriezienam uz Vaidi, taču tālāk mums braukt neiesaka, jo varam tur palikt. Ir laipni cilvēki, kas piedāvā aizvest un parādīt, kā tad tur izskatās. Lieta ir tāda, ka vispār es ar džipu nevaru pabraukt, jo viņš ir pa virsu nobraucis, zem viņa vēl paliek. Nu, skaidrs, jā. Viņš tomēr riskē mūs vest pa meža ceļu uz Saunagu, vienu no ieputinātajiem ciematiem, kur dzīvo vairāki desmiti cilvēku. Redzi, kur ceļš. Mašīna ir jāatstāv un atpakaļ jāiet kājām. Neviens to tagad izvilkt nevar, jo traktors strādā citā ciemata pusē. Tik bezcerīgā situācijā šobrīd atrodas vismaz 100 cilvēku, tikai viņi ir vēl dziļāk ieputināti. Kasdien svētdienu darbs turpināsies, vai ne? Protams, tā arī ir tik ilgi, kamēr visi cilvēki būs pieslēgti pie valsts. Kamēr daudz savās viensētās gaida vienīgo glābēju sniega šķūri, ekstrēmāku izjūtu cienītāju no lielā sniega gūst arī prieku. Elīna Vītiņa, Evers Baltmanis, LNT.